Re! Viss ēters ir te! Un Ukrainā arvien atrodas Latvijas televīzijas filmēšanas grupa Gints Amoliņš, Aigars Kovaļevskis un Dzintars Polceps. Kolēģi kopā ar daudziem valsts iedzīvotājiem ir ceļā uz Ukrainas rietumiem un lūk ieskats viņu redzētajā. Pašlaik atrodamies Kramatorskā, ir aptuveni pusseptiņi no rīta. Mēs atvejam pusotras stundas, esot bijuši pāris sprādzieni, vismaz iespējams lidostā, tas nav skaidrs. Pat labam benzīna tankos veidojas, pamazām sāk veidoties ar vien garākas rindas. Pirms brīža bija dzirdami vēl vismaz 3-4 sprādzieni. Arī tikko dzirdējām vēl vienu sprādzienu, tajā pamelē uz austrumu pusiem, kur atrodas kontaktlīnija. Pildam benzīnu, ja nu kas. Pielieju pilnu bāku. Panikas nav. Kāda jēga panikot? Tā ir destruktīva lieta. Panika – tā destruktīvā štuka. Visur rindas pie benzīna tankiem un šeit ir izsludināts 15 minūšu pārtraukums, lai benzīna tanka darbinieki var atpūsties, acīm redzot, kopš paša rīta nav bijusi iespēja paņemt kādu pauzi. Mēs esam no Kramatorskas, kas braucam uz Rietumu Ukrainu. Mēs esam no humanitārās palīdzības. Mēs jau bijām gatavi, ka tas notiks. Visu to jau pārdzīvojām 2014. Gadā un zinām, ko mēs varam gaidīt un kas mums darāms. Uz kurienes braucat? Vosti iedim. Ciemos braucam. Mūs uzaicināja ciemos un tagad dodamies tur. Esam no Dnipro. Rusta, vosti pazvali, vosti iedim. Sekundišku. Jā, mēs braucam no Doņeckas apgabala uz Dnipro. Dzirdējām no rīta šāvienus un sprādzienus. Tas ir iemesls, kāpēc dodamies prom. Sprādzieni bija pamatīgi. Somas jau bija sagatavotas. Jā, gaidījām, ka tas notiks, bet netika ātri. Somas jau bija sakārtotas un bijām gatavi aizbraukt. Situācija, protams, ir nesaprotama nevienam no mums, jo īpaši vienkāršiem iedzīvotājiem. Kāpēc tas notiek? Mēs jau to visu piedzīvojām 2014. Gadā, kamēr atbrīvoja mūsu pilsētu. Sēdējām ar bērniem pagrabā. Šoreiz nolēmām nesēdēt un negaidīt, bet doties prom, jo psiholoģiski grūti sev kontrolēt. Agri no rīta pamodāmies no Dārdoņas. Tā it kā bija tālu, bet kas zina, cik ātri tā pietuvosies. Sirds sāka daudzīties, adrenalīns, un tu vairs sev nekontrolē. Ķermenis visu atceras, tāpēc dosimies prom. Pagaidām gan nezinām, uz kurieni. Ir ļoti intensīva automašīnu satiksme tieši uz rietumu virzienu, acīm redzot, daudziem cilvēkiem cenšoties nokļūt Ukrainas rietumos un tālāk iespējams Eiropas Savienībā vai arī Ukrainas rietumos, ņemot vairāk intensīvākās kaujas un cīņas, par to var notiek ap Kijevu un Ukrainas austrumos. Gints Amoliņš, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija Ukrainā.